Re, viss ēters ir te! Vispasaules nevalstisko organizāciju dienu, ko atzīmējām pagājušajā nedēļā, izrādās ir ierosinājusi latvietis Mārtis Lioris Skadmanis. Viņš ne tikai aktīvi popularizē šo dienu, bet paralēli ģimenes uzņēmumu vadīšanai nodarbojas arī ar labdarību. Un turpinās mūsu korespondenta Lielbritānijā, Ilze Kalve. Pateicoties latviešu iniciatīvai, nevalstiska organizācija dienu 2010. Gadā sāka atzīmēt Baltijas valstīs, bet kopš 2014. Gada to atzīmē jau visā pasaulē. Nevalstiska organizācija diena ir svarīga, tāpēc, ka ir valstis, kurās nevalstiskās organizācijas kā biedrības nodibinājums neņem vērā tik nopietni kā attīstītākās valstīs. Un mana motivācija ir lobēt šo starptautisko dienu, kuru es izveidoju, un pilnveidot iespējas nevalstiskām organizācijām valstīs, kā piemēram Pakistāna, Āfrika valstis, Indija. Mārcis jau 11 gadus Lielbritāniju sauc par mājām, taču Vispasaules nevalstisko organizāciju dienas popularizēšana bieži vien ved arī uz citām valstīm. Tas bija 6 gadus atpakaļ, kad sākām lobēt šo starptautisko nevalstisko organizācijas dienu Pakistānā. Bija tā izvairīgi, jo tas bija saistīts ar to, ka varbūt tās aiz šīs dienas slēpjās kādi starpvalstu vai ārvalstu lobby, bet tad viņi redzēja, ka tīr tur nekas neslēpjas un pašlaik Pakistāna 27. Februārī vieno ap 1000 NVO līderus. Tas pierāda to, ka viņiem šī starptautiskā diena ir ļoti nozīmīga un svarīga. 2013. Gada ziemā notika gatavošanās pirmās starptautiskās dienas atklāšanai, kur bija jāpiedalās arī pašam Mārcim. Novembrī Zoltūdes Maksimas Zoltūdes traģēdijā gāja bojā mans tēvs un māsa, un tad pēc 3 mēnešiem man bija jākāp tribīnē augšā Somijā un jāatklāja starptautiskā nevalstiskā organizācija diena, jo bija uzaicināts starptautiski līderi no Eiropas Savienības, no ANO, no UNESCO. Un priekš manis tas bija ļoti, ļoti smags laiks un periods, jo ar vienu prātu tu domā par to, kas notika ar Maksimā, ar otru prātu saproti, ka tu nevar atcelt nevienu starptautisku šo te pasākumu, un tev ir jāturpina, un tev ir jāiet, jāatīsta šī starptautiskā diena būtībā. Tas bija ļoti, ļoti smags periods manā dzīvē, bet tajā pašā laikā NVO diena man palīdzēja pašam, jo tāpēc, ka es redzēju, ka es daru kaut ko labu sabiedrībai. Šogad pirmo gadu tiek piešķirtas nevalstisko organizāciju dienas medaļas par īpašiem nopelniem pilsoniskās sabiedrības attīstīšanā. Tās jau saņēmuši divu pilsētu mēri no Amerikas Savienotajām valstīm un Taivānas. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Braitonas, Lielbritānijā.